Kopš 90. Gadiem, kad šo ēku pameta, sabiedrībā ir nācis tādā plašākā atklātībā tas, kas šeit notiek, un nepietiek ar to, ka šī ēka ir vienkārši pamesta un potenciāli dzīvībai bīstama. Nu tad pirmajā stāvā jau redzējāt, kas mums tur glabājas. Dažādi mazuti produkti 200 litrīgās mucās kopumā apmēram 40 tonnas. Tur atrodas nezināmas ķīmiskas vielas, ko tur novietojuši nezināmi cilvēki, bez tam nav skaidrs, kam pieder šis īpašums. Tur ir ārkārtīgi daudz neskaidrību, kuras ir jānoskaidro, un tas, kas tur tajā gadījumā ir no vidas viedokļa vērtējums kā ļoti laba lieta, ir tā, ka šie atkritumi atrodas slēgtās telpās zem jumta un uz ūdens necārlēdīgas grības. Lūk, tagad parādās viena pēc otras šādas te vietas, kuras nu būsim atklāti, neradās jau pēdējā mēneša laikā. Jā, diemžēl, es domāju, ka šeit arī vispār attiecībā uz atkritumiem viens no lieliem jautājumiem ir, kā mēs vispār apsaimniekojam savus atkritumus, jo Latvija skaitās diezgan zaļa valsts tādēļ, ka mums ir liela teritorija ar salīdzinoši maz iedzīvotājiem. Tātad mums ir lielas, neskartas dabas platības. Bet tai pašā laikā, piemēram, tādos rādītājos, kā tajā, kā mēs paši šķirojam savus atkritumus. Un atkritumu šķirošana ir no sava veida atbildības uzņemšanās par to, kas paliek aiz mums. Mēs esam ļoti sliktās vietās Eiropas Savienībā. Un tas ir saistīts ar to, ka tiek izveidot šie pašvaldību poligoni. Faktiski tur pašvaldībām ir monopols uz to atkritumu savākšanu. Un notiek tāda pretestība, lai izveidot sistēmu, kur iedzīvotājiem būtu jāuzņemās lielāka atbildība par to, ko viņi met ārā, un arī par to, kā viņi tos atkritumus sašķiro. Tas nozīmē, ka mums joprojām kaut kāda tāda tā atbildības mentalitāte īsti nav izveidojusies. Bet tas, protams, ir iedzīvotāja līmenī. Šeit jau ir tie, nu, jautājums par industriāliem atkritumiem. Un šeit, protams, tad ir jautājums par vidas dienesta atbildību, jo arī pie mums, kā saimes deputātiem, informācija par to, ka ir dažādas nelegālas izgāstuves, kur tiek gāsti šādi atkritumi, diemžēl nonāk ik pa laikam.